Poļu līgas naissezona tuvojas noslēgumam. Pirms pēdējo čempionāta kārtu Daugavpils komanda aizvadīja savā trekā sacenšoties ar komandu KSM Krosno. Pārsteigumi no šīm sacensībām gaidīti netika, jo Sanciņš ir vieni no līgas autsaideriem. Lokomotīve bez īpašas piepūles guva uzvaru pat neizmantojot stiprāko sastāvu. Rezultāts 59-31. Labākais Lokomotīves sastāvā bija Andžejs Ļebedevs, kurš ieguva 14 punktus un bonusu. Kā atzīst Andžejs braucieni viņam esot izdevušies un Ernests Kozenē esot devis viņam atslābt visu sacensību laikā. Sanciņšu komandā labākais bija krievu legionārs Sergejs Logačevs. Sešos braucienos viņš ieguva 10 punktus. Treks visu laiku mainījās. Te bija sauss, te daudz uzbērumu zem borta. Ja es labi startēju, tad atrodu savu ceļu, pa kuru pēc tam brauc visi sportisti. Tad man ir grūti apdzīt, jo visi brauc pa šo ceļu. Iegūstot uzvaru pirms pēdējā kārtā, Lokomotīve kopā ar komandu Ožēlnolodzes atrodas līgas finalistu skaitā. Tagad mūsu komandu sagaida cīņa par čempiona titulu. Tiesa, gūstot uzvaru čempionātā, vietu spēcīgākajā līgā mēs sev nenodrošināsim. Poļu motofederācijas vadība jau sen par to ir pateikusi. Kā ekstra līga ir paredzēta tikai vietējām komandām, ārzemnieki tur gaidīti netiek. Tomēr šāda pieeja mūsu braucēju motivāciju nekādi neietekmē, un viņi ir pārliecināti par uzvaru. Čempionāta pēdējo kārtu Lokomotīve aizvadīs izbraukumā 11. septembrī Gdaņskā, kur sacentīsies ar vietējo komandu Vibžeže. Tomēr šīs tikšanās rezultāti nekādā veidā neietekmēs līgas finālistus Ožel un Lokomotīve. Vēl tiks aizvadītas divas sacensības, kas noteiks līgas naiss čempionu. 18. septembrī pie mums ieradīsies Lodzes klubs, bet mūsu komanda dosies uz atbildes spēli 25. septembrī.